Labdien, šodien es jūs vedīšu nelielā ceļojumā pa Krāslavu. Pirmais apskates objekts ir grāfa Plātera pils. Krāslavas pils jeb Plātera pils ir 18. gadsimtā celta Krāslavas muižas kungu māja, pie kuras atrodas muižas saimniecības ēkas un baroka stila parks. Otrais objekts – grota Krāslavas pils parkā. Grota Plātera pils parkā ir tradicionālā itāļu stila veidojums ar terasi uz tās. Trešais objekts – piemiņas plāksne grāfam Plāteram. Šī ir piemiņas plāksne grāfa Plātera un citu 1863. gada janvāra sacelšanās varoņu piemiņai. Ceturtais objekts – Krāslavas luterāņu baznīca. Grāfa Plātera parka malā atrodas luterāņu baznīca, tā tika uzbūvēta 1935. gadā un darbojas joprojām. Piektais objekts – Krāslavas Romas katoļu baznīca. Krāslavas Romas katoļu baznīca ir dievnams, ko 1767. gadā uzbūvēja grāfs Plāters, šobrīd tajā joprojām notiek dievkalpojumi. Paldies par uzmanību! Ceru, ka jums patika mans video. Es ļoti centos veidojot to, novēlu jums laimīgas vasaras brīvdienas un labu garastāvokli. Visu labu!